Labi, šito var ielikt. Tā. Kas man jāpastāsta? Kas tu esi no kurienes? Kas es esmu? Tagad atlaiž labi. Tātad pie Mistera studijā ir Kāsis. Es esmu no Jelgavas un piedalos Mistera projektā. Ar nosaukumu MM01. Vēl viens. Vēl viens. Kāpēc piedalies? Es piedalos šajā projektā, jo mēs ar Misteru esam seni kolēģi. Un viņš man uzaicināja, un es piekritu, un ierakstīju, un skanu tagad. Skanu tagad. Jā. Kas par ko ir dziesma? Dziesma ir par tādu fāzi, ka tu esi tā kā guli, bet nu tā kā vēl tu saproti, ka neguli. Tāds vēlreiz. Tas ir, dziesma ir par to, ka par tādu fāzi starp miegu un nomodu un kad ir tāda sajūta, ka tu it kā vēl neguli, bet īstenībā jau tu tā kā guli, bet tu tajā pašā laikā tu it kā guli, bet arī neguli. Labi, tad visu to izvēs ārā. Par ko dziesma? Dziesma ir par... starp viņa saucās, tā dziesma saucās starp. Tu jau redzi, man rēk. Es neredzu. Tātad labi. Dziesma saucās starp, un tas ir tā kā starp miegu un nomodu. Tad tu actions kaut kāds pa vidu tā visam. Paklausies. Tu redzēsi. Ok, kas notiek ar Mītavu? Kas notiek ar Mītavu? Ar Mītavu, nekas nenotiek. Varbūt, ja būtu vairāk gribas spēka, tad notiktos, bet nav laika un nav gribas spēka. Ok, kas notiek ar Kāsu un teviem plāniem? Ar Kāsu notiek viss kārtībā, es braucu uz Maskavu un... mūzikas plāniem, ja? Maskavā būs koncerts, vai ne? Maskavā es gribu apciemot Ļeņinu, redzēt dzīvē Ļeņinu, oratoru, kas varēja uztaisīt tādu visu to te trako, ja? Bet tas tā, plāni rakstīt dziesmas, rakstīt viņas, un tad... Būs albums, varam gaidīt albumu? Jā, rakstīt, bet vai būs albums, es jums nevaru galvot un apgalvot, es vairs neņemos neko solīt, nevienam nekad. Ok, novēlējam jaukajiem hip-hop klausītājiem. Jaukie hip-hop klausītāji. Un nejaukie hip-hop klausītāji. Es jums gribētu novēlēt, klausieties hip-hopu. Un nejaukie klausītāji, klausieties hip-hopu. Laši tas tā. Pak, šis nebija laši, tas jau bija kaut kā. Vēl citu, vai ne? Jā, vēl citu variantu. Tu man asūtīs, ka tev asīšos, cik es tur troli izskatās. Nē, tu izties labi šeit, jo apgaistums forši. Jā, labi. Bet tā vizuāli izties labi, man liekas. Hip-hop klausītājiem. Paiks ātri izdomāšu. Vai piespēc pauzi. Ko viņam var novēlēt? Ko tu parasti novēlēt, kā saka novēlēt kaut ko hip-hop klausītājiem? Es nezinu. Es novēlēju man pieskāt draugos fanos. Jā. Es zinu. Tā, ko es gribu novēlēt hip-hop klausītājiem, ja? Es gribu novēlēt, domājiet labas domas un radiet labu auru un tad jums dzīvē viss būs kārtībā. Ok. Un tad, lai vēl tie cilvēki tic, ka tu neko nekuri, ja? Jā. Un ticiet, es neko nekurīju. Es vienkārši esmu. Labi.